Tādam Jānim Astram tiek dots vārds izteikšanās. Jā, paldies. Noteikti pilnībā atbalstu šo iniciatīvu. Kopīgi ar Rolandu Parasiņu jau 4. aprīlī iesniedzām domē līdzīgu veidu iesniegumu, kurā arī lūdzām šo te komiteju skaitu samazināt no 10 uz 5 komitejām. Tur bija atšķirības divu komiteju apvienošanā, bet tas funkcionāli neko īpaši nemaina. Tā kā uzskat, ka šis priekšlikums noteikti ir atbalstāms. Tāpat ir pilnīgi skaidrs, ka šīs te 10 komitejas ir izveidotas, lai katram koalīcijas deputātam būtu atalgotāks amats. Un jau 2. aprīļa de facto sižetā tika visai sabiedrībai demonstrēts, ka Jūrmalas pašvaldība izskatās pret citām Latvijas Republikas pašvaldībām, kā pieņemsim Rīgu, kur ir 8 komitejas, bet iedzīvotāju skaits ievērojami lielāks ir Daugavpili, kur iedzīvotāju skaits ir lielāks, bet komiteju skaits ir uz pusi mazāk 5. Liepāja, kur šis komiteju skaits ir 4. Pirms pār visās pilsētās, kas ir lielāks par Jūrmalu, tas komiteju skaits ir mazāks, un Jūrmala savām 10 komitejām izceļās. Tad vairāk vēl par pašu komiteju darbu. Tad esam apkopojis un izanalizējuši šo informāciju par visām komitejas sēdēm aizvadītajā gadā. Tad kā piemērs drošības jautājumu komiteju, komitejas priekšsēdētājs Marozo kungs, tad paredzētais sēžu skaits 14, notikušais sēžu skaits 6, kopējais izskatāmo jautājumu skaits gada laikā 9. 9 jautājumu gada laikā izskatīti. Un jums tā šķiet efektīva pārvaldība. 4 no 6 komitejām sēdēm bija 5 minūšu garas. Tad paturpināšu. Turismu kurortoloģijas komiteja, komitejas priekšādātāja Kārkliņas kundze. Paredzētais sēžu skaits 12, notikusies sēžu skaits 7. Un tikai 2 no 7 šīm te sēdēm tad tika izskatīti vairāk kā 3 jautājumi. Jaunatnes un sporta jautājumu komiteja, Taranas kundze priekšsēdētāja. No paredzētām 14 sēdēm norisinājušās 9. 2 no 9 sēdēm ilgušas tikai ilgāk par 15 minūtēm. Vidējais jautājums skaits 4. Un tā varētu turpināt. Un tagad lūdzu, dārgajai koalīcijas kolēģi, tad pastāstiet loģisku un argumentētu iemeslu, kādēļ šīs neefektīvās komitejas nevarētu apvienot tādējādi ietaupot Jūrmalas nodokļu maksātāju naudu. Vai ir vienīgais iemesls, lai katram koalīcijas deputātam būtu vadītāja amats ar augstu 3185 eiro? Paldies!